Labdien! Un lēnām garām mēs esam nonākuši līdz mūsu izaicinājuma 20. dienai. Šī, principā, ir mūsu pēdējā diena kopā, un 21. dienu mēs kopā tiešraidē izzīmēsim. Tātad ielūdzu tāpēc katru no jums 22. decembrī vakarā 7:00 uz YouTube tiešraidi. Zīmēsim šo te vēlmju egli. Dosim sev dāvanas un izzīmēsim visas savas vēlmes eglē. Un mūsu 20. diena, tas ir mūsu principā galā tāds īso video tikšanās. Šī tikšanās būs interesanta un neparasta. Tātad šodien es vēlos jums padalīties ar kaut ko foršu. Un šis foršais būs tas, ka mēs varam izvēlēties kādu tēmu, kas mums šobrīd ir svarīga un aktuāla. Es personīgi zīmēšu šajā reizē finanses. Lapu šodien mēs turēsim vertikāli, un nākamais, kas mums ir jādara, tas to pastāstīšu. Tātad lapa mums ir vertikāli, un mēs sākam zīmēt nelielus apļus lapas apakšējā daļā. Šie apļi nozīmē to, kas man šobrīd ir mana finansu situācija, kas man pieder, kādas lietas manī ir, ko es esmu sasniegusi, kādas lietas varbūt manam partnerim ir vai ne ģimenei, kas ir šie resursi, kas šobrīd manās rokās ir vai caur manīm iet. Tas var būt tāpatās kā finansiālās lietas, gan arī zināšanas. Jo zināšanas vienā brīdī var dot arī augļus un dot arī kādu finansu risinājumu. Nākamo, ko mēs darām, mēs augstāk jau zīmējam to, ko mēs vēlētos, kādas mēs vēlamies, lai šīs iespējas būtu, ko mēs vēlamies sasniegt, kādas finansu situācijas varbūt vai kādi darbi, ko mēs vēlamies, lai mums parādās un mums ir. Un augšējā daļā mēs zīmējam karalienes pasūtījumu. Tas ir tās lietas, kas man liekas nereālas, bet man patiktos viņas iegūt. Respektīvi, varbūt šobrīd kaut kādas finansiālas lietas ir ļoti, ļoti tālu, bet es būtu patiesi laimīga, lai man viņas būtu. Un šajā trešajā daļā jau apli jau ir lielāki, jo mēs tiem savām vēlmēm dodam lielu resursu. Kad kompozīcija ir gatava, mēs sākam likt neiro līnijas. Ja visos iepriekšējos reizēs lielākoties mēs zīmējam viņas no lejas uz augšu, tad šoreiz mēs zīmēsim no augšas uz leju. Kāpēc? Tāpēc, ka mēs ņemsim enerģiju no šī te karaliskā pasūtījuma un dosim šo te enerģiju sev uz zemāk. Respektīvi tām lietām, kas manī jau šobrīd ir vai ko es vēlos sasniegt. Tātad tie, kas tagad pieslēdzās, paskaidrošu, ka neiro līnija ir līnija, kas neatkārtojas nevienā tās punktā. Un ir tur, kur vismazāk es vēlos to redzēt. Respektīvi, mēs ļaujamies savai rokai mūs vest. Līniju skaitu šoreiz arī noskat jūs paši. Neiro grafika ir par savām sajūtām, par savām vēlmēm. Tāpēc klausam sevi un zīmēm šīs neiro līnijas. Katram šis skaits var būt dažāds. Kādam pietiks ar kādām 3-4 līnijām, kāds gribēs visas 10 iezīmēt. Klausamies sevi un, kad liekas, ka līniju skaits ir diezgan, tad ķeramies pie apaļošana. Tie, kas tikai šodien pieslēdzas mūsu izaicinājumu, tad paskaidrošu, kā neiro grafikā notiek apaļošana. Piemēram, šajā vietā ir 4 asi stūrīši. Šo stūrīšu vietā mēs iezīmējam pusapļus, kas ir vērsti uz āru. Izņem 4 pusaplīšus, rodas tāds nesaprotams krusts, rombs, bet viņš tāds diezgan nopaļots. Un mēs iekšu aizkrāsojam. Šādā veidā rodas jauna neironu savienojuma, jauna jēga, jauns simbols, jaunas domas tiek radītas šajā te vietā. Un tādā veidā mēs nopaļojam visu mūsu darbu. Mēs noharmonizējam mūsu šīs te iespējas un dodam sev variantus, kā šī te enerģija, kas plūst no augšas uz leju, spētu darboties mūsu labā. Un tādā veidā mēs nopaļojam visu darbu. Ja, piemēram, līnijas ir cieši viena otrai blakus, kā man šajā te vietā, es vienkārši ņemu un nozīmēju biezāku līniju.
esam pabeiguši nopaļot, un nākamais, ko mēs darām, pienesam darbiņā krāsu. Vienā krāsā vismaz 2-3 krāsu laukumiņu. Krāsu izvēle paliek jūsu ziņā. Šajā brīdī jūsos pamodīsies jūsu iekšējais mākslinieks, un mēs viņam dodam vaļu izpausties. Kad esam aizkrāsojuši, jūs jau atceraties, ka mēs nofiksējam kādu rezultātu, ko mēs no šī darbiņa vēlamies sasniegt. Kas būs mūsu tas atskaites punkts. Tā tas var būt jebkura figūra, kas jau ir uzīmēta, vai kaut kas, kas vēl var tikai tapt. Ja, piemēram, prasās, var droši arī iezīmēt kādu brīvu izvēlētu figūru, jebkurā no darbiņa vietām. Es vēlos iezīmēt šeit apli, un ja mēs iezīmējam jaunu figūru, tad mēs viņu arī nopaļojam. Kad viss ir nopaļots, tad jūs jau arī zināt, tie, kas nezina, ka šodien tikai pieslēgušies, kad iezīmējam arī lauka līnijas. Lauka līnijas jeb enerģijas līnijas. Šīs līnijas var izvēlēties no kādām, kas jau ir uzīmētas, vai iezīmēt kādu jaunu. Šīs līnijas dos papildus enerģiju, lai mūsu tēma, lai mūsu šīs uzdevums, ko mēs esam ielikuši šajā darbiņā, enerģiskāk noritētu un būtu veiksmīgāks. Caur šīm līnijām mēs saņemam papildus enerģiju no kosmosa, no visuma, no Dieva, kurš no kuram tic. Un šīs līnijas dod mums papildus enerģiju mūsu šīm darbiņam. Ja zīmējam jaunas līnijas, tāpatās kā fiksācijas figūrā, nopaļojam visus jaunos asos stūrišus, lai šīs līnijas iekļaujās darbā un ir organiskas. Lai viņas nav no citas, kas jāsaka, operas. Kad fiksācijas figūra ir nofiksēta, kad lauka līnijas ir ienestas, mēs paskatāmies uz zīmējumu no malas, un, ja kādam gribās, tad varam mierīgi pielikt vēl klāt kādu papildus līniju vai kādu papildus formu. Principā mūsu šodienas darbiņš ir galā. Mēs esam veiksmīgi noslēguši mūsu 20. izaicinājumu dienu. Man ir patiesi prieks būt kopā šeit ar jums. Ja neesi vēl šī kanāla sekotājs, tad pēdējais laiks piesekot. Priecāšos jūs padalīsieties ar saviem iespējiem komentāros vai arī kādā no sociālajiem tīkliem man uzrakstot. Un tiekamies jau 22. datumā, kad kopā zīmēsim brīnumu egli, brīnumu dāvanas. Rītdien mums ir brīvdiena. Tie, kas nav uzspējuši pazīmēt un visu izdarīt, tad droši var izvēlēties kādu dienu, kas ir palikusi neizzīmēta, un pazīmēt. Un tev šodien saku paldies, un tiekamies jau mūsu noslēgumā.